Es nodarbojos ar lauku īpašumu apsaimniekošanu un labiekārtošanu. Tā skaitā arī piedāvājam meža un dārza tehniku klientiem iegādāties, kā arī importējam no Krievijas motobloku Sņeva jau vairākus gadus un esam pārstāvi gan Latvijā, gan Igaunijā. Ciešā saistībā strādājam ar Krievijas rūpnīcu Sņeva, kur mēs uzklausam sākotnēji klientu vēlmes, izprotam klientu vajadzības un tālāk mēs nododam informāciju uz rūpnīcu, kur mēs kopā spriežam un apsveram šīs iespējas piedāvāt tirgū. Un tāpēc mums arī jau ir šogad izveidojušies vairāki jaunumi, ko mēs arī esam certificējuši Eiropas tirgū. Rezultātā mēs jau varam piedāvāt vairāk kā 40 papildu aprīkojumus motoblokiem un visu laiku arī turpinam domāt par papildu aprīkojumu attīstību un pilnveidošanu. Parasti klienti uzdot jautājumu, kā pareizi izvēlēties motobloku. Mūsu klāstā pieejami trīs motobloki. Pirmais no viņiem ir ilgdzīvotājs modelis Sņeva MB2, kas jau tiek ražots no 1990. Gada. Laika gaitā viņš ir modernizēts mūsu vajadzībām. Viņš ir aprīkots ar 6,5 zirgu amerikāņu Briggs Stratona dzinēju. Tas paredzēts lietot vidēju un viegla zemes apstrādei. Tam var pielikt frēzes no 80 līdz 120 cm platumam. Viņam ir ķēdes reduktors alumīnija korpusā. Savukārt klientiem, kuri vēlas jaudīgāku motobloku kravu pārvadāšanai, smagākas zemes apstrādei, noderēs motobloks Sņeva MB23, jo tam jau aprīkojam ar 10 zirgu motors, tas pats reduktors, kas iepriekšējam, tā kā ilgspēja arī būs liela un kravas var vest līdz pat pustonnai. Jaunākais mūsu motobloku klāstā ir modelis MB23 Multiagro. Viņš apvieno visas labākās Sņeva īpašības. Tātad viņam jau ir astoņi ātrumi, gan pazeminātie, gan paaugstinātie. Ļoti jaudīgs 11 zirgu Yamaha dzinējs ar ļoti lielu resursu 5000 stundu motoru. Pārslēdzējs ātrumu jau ir pie roktura, kas ērtāk ļauj izvēlēties pareizo ātrumu. Un ir abu riteņu bloķētāju sistēma. Nospiežot bloķētāju un gaitu, jūs varēsiet viegli apgriezties šaurās vietās. Šī gada jaunums ir motorizētās sniega kamenes. Viņas lieliski noderēs makšķerniekiem, medniekiem, lai nokļūtu līdz vajadzīgam punktam. Šī iekarta ir aprīkota arī ar 6,5 zirgu amerikāņu Briggs Stratona dzinēju. Reduktors ir ar automātisko pārnesumu, ķēdes reduktors, kas spēj attīstīt līdz 25 km/h lielu ātrumu. Viņš ļoti kompakts, viņu var ielikt visu ragavās un transportēt līdz jūsu vajadzīgajai vietai. Piedāvājam ļoti lielu papildu aprīkojumu klāstu. Ārkli vagotāji, ragavas arī, lielās sniega ķēdes, adapteris, zāles pļāvēji un daudz kas cits. Bet jaunums ir šķeldotājs priekš motobloka, kas spēj sašķeldot zarus līdz pat 50 mm. Mēs esam strauji augošs uzņēmums Latvijā. Mēs esam elastīgi pret mūsu klientiem. Mūsu uzņēmumā strādā profesionāļi savā jomā. Mēs savai tehnikai piedāvājam garantiju un pēcgarantijas servisu. Sīkāk informāciju jūs varat uzzināt mūsu mājaslapā vai atbraucot šeit uz Madonu Rīgas ielu 3A.